Daudzu tautu leģendās dzīvo pārliecība un ticība tam, ka cilvēks spēj pārvērsties par vilku. Vairākus gadsimtus Latvijā klīst baismas teikas un nostāsti par vilkačiem. Mājticība vai uz reāliem notikumiem balstīta daudzus gadu simtus izauklēta leģenda. Senā Livonija vēsturē tiek iezīmēta kā vilkaču un raganu zeme. Arī šobaldien ir dzirdami nostāsti par cilvēkiem vilkiem un garajām ēnām. Kas tas ir? Vienā no Patrona žurnāliem izlasīju interesantu Denisa Čerevičnika pētījumu par vilkatismu jeb likantropiju. Autors apgalvo, ka šī parādība joprojām ir spilgta latviešu vēsturiskā iezīme. Vācijā atradu informāciju par šiem procesiem Latvijā. Tepat Jēkabpils bibliotēkā reto grāmatu nodaļā atradu daudz materiālu, gan Kaspara Peicera, gan Olofa Magnusa darbos. 2006. Gadā Alojā kolēģi no Bestabū rūpīgi sekoja baumām par suņcilvēku jeb Maugli, kurš pēc apraksta ļoti atgādina cilvēku vilku. Šis dīvainais cilvēks bija ne tikai dīvaini izskat, bet arī viņš pārvietojās dīvaini gluži kā zirnekļa cilvēks. Un viņš mēdz iegriezties vientuļās un arī pilsētas centrā mājās, ielūkoties pa logiem, izbiedējot ne tikai bērns, bet arī pieaugušos. Jūt, ka aiz muguras nāk tā sīkiem soļšiem, tā tip. Viņš nepievērst tā uzmanību un pa kādiem metriem 15-20. Vēl pēc kāda gabala soļa apklus un uz tīrumu pa labu aizvien. Un tas sāka rēkt. Tad es vēl, nu, gan viens suns tur dārzā. Uz ezin, tad puik, tas netirs. Šitā te raps un tā cepu tāda, galva tāda, nu, tāds kā ne tā mītis, kā itiem puiki, bet netīr, pats netīr, tāds smalks, tāds izdils un kā, un viņš vikt. Ieskien rūkdams, ieskien saimekam jaunā garāža. Personīgi es uzskatu, ka varbūt ir tāds kaut kā cilvēks ir, bet netiek trak, kā tie cilvēki pielīdzina uz četrām kājām, uz rokām skrien, diviem leceniem pār ceļam. Turpinot interesēties par šo tēmu, saskāros ar faktu, ka 15., 16. Un 17. Gadsimtā visā Latvijas teritorijā notikušas neskaitāmas vilkaču prāvas. Prāvu materiāli neapstrīdami pierāda pārdabisku būtņu un racionāli neizskaidrojumu notikumu esamību. Pirmā sajūta – grūti pārvaramas pirmatnējās bailes. Vienkārši pārņem šausmas, kad saproti, ka viss, par ko agrāk esi smējies, nav tevis izfantazēts. Ir lietas, kas stāv augstāk par mūsu saprašanu un nepakļaujas fizikas likumiem. Jo īpaši ar vilkaču stāstu pārbagātību un daudzveidību izceļas Kurzemes puse. Ralfs Kokins savā grāmatā Kurzemes vilkaču nostāsti apkopojas 12 no tiem. Lai saprastu, cik tajā ir patiesības un cik izdomājuma, nolēma tikties ar tās autoru. Bet nu, šie stāsti cirkulē ļoti plaši. Problēma ir tā, ka viņi ir ļoti tādi izplūduši, neskaidri un tur ir sajauktas ļoti dažādas stāstiem formas, un tā ir tā problēma. Kurzemes nostāstos parādās kaut kas cits, kas ir raksturīgs varbūt tikai Kurzemei, tikai ziemeļu zemēm, piemēram, Skandināviem. Ja? Un es domāju, ka tas ir kaut kas, kas nāk no senās, maģiski, okultās, šamanistiskās pasaules. Pēc sarunas pie rakstām galda nolemjam doties uz Kurzemes mežiem, kuros joprojām sastopamas dīvainas parādības. Savas vilkaču medības sākam ar draņķozola apmeklējumu. Ļoti daudz dažādu stāstu ar šo draņķozolu, ja, un ka šie stāsti ir dažādi, šie stāsti ir sajaukti, un tur īsti nav skaidrs, ja, par ko īsti tie stāstos ir runa. Tāpēc, ka viens cilvēks tur stāsta par vilkačiem, vēl kāds cits cilvēks tur stāsta par kaut kādiem vadātājiem. Es pats domāju, ka tā nav kriptozooloģija, ja visšie vilkači stāsti. Ja, ka tur ir drīzāk ir runa vai nu pa kaut kādu realitāti, kas ir cilvēka apziņā, ja kaut kāda produktīva fantāzija. Tā varētu būt vai tēli, ļoti, ļoti bagāti iztēli, ja, vai nu arī patiešām kaut kāda garīga realitāte, kas atklājās. Ja, noteiktos apstākļos, noteiktiem cilvēkiem. Ja. Piemēram, vēl kritērija kāda ir. Piemēram, vai mēs to varam izskaidrot ar kaut ko citu. Ja. Kaut kādām pašām sēnēm, gāzēm, garstāvoklī, hormonu līmeni. Ja. Jau krēslo, kad dodamies par Alfa bērnības takām, pa viņa grāmatā spilgti aprakstītajām mistiskajām vietām.
purvā viskas var būt. Jā, tad vajag iet. A, tagad vari pāriet? Ir leģenda par to, ka šim purvam var pāriet. Mēs tūlīt pārbaudīsim. Ralfs Kokins, cienījamie skatītāji, tūlīt ies pāri purvam. Ir leģenda, ka šeit ir daudz slīpus. Es šo leģendu nepārbaudīšu. Jo leģendas labāk nepārbaudīt. Piemēram, ja tā ir mitoloģija, tad tā mitoloģija sabruks. Labāk, lai paliek mīts. Bet mēs ejam vienalga pie Umbris Versipelis. Umbris Versipelis. Versipelis. Versipelis ar diviem L. Tā, labi, ejam. Apmēram 3 km raitā solī, kalnā augšā, kalnā lejā un gar purviem, mērojam pa čaukstošu lapu takām. Bet man liekas, ka mēs jau trešo reizējam pa šo taciņu. Man liekas, ka pirmo reizi. Bet varbūt ir vadātājs ko. Esam pie Draņķozola. 60. Gadu sākumā kāds mežsargs pie šī 600 gadu vecā, nu jau nokaltušā ozola, piedzīvojas tikšanos ar vilkati. Ralfs savas grāmatas 25. Lapas pusē atstāsta vecā vīra piedzīvoto. No ieraudzītā viņš šausmās vai pamiris. Aizmugurē uz taciņas stāvējis kāds baiss, ļoti tumšs radījums. Tā augums bijis vismaz 3 vai 4 metri. Radījums līdzinājies cilvēkam un apakšā bijis ļoti plats, bet augšā tievs. Kādu brīdi tas pat atgādinājis sadegušu pārogļojušos cilvēku. Galva tam bijusi kā vilkam tikai bez ausīm, ar ļoti tumšām dziļām acīm un nedabīgi gariem, tieviem neregulāri līkiem zobiem. Reku, te jau no šīs puses apskatās, te jau cilvēki, kuriem fantāzija strādā, viņi var ieraudzīt visu ko. Ko tu redzi? Jā, es pafantazēju. Visu ko var ieraudzīt, ja kaut vai kā, kāds, kā rokas pacēlis pret debesīm, bet... Es domāju, piemēram, kāpēc visādi šādas lietas rādās šādās vietās. Ja, piemēram, nav kaut kur pie tā paša tukuma veikala mega, tur nerādās nevienam tur vadātāju un miroņu un vilkači un tam līdzīgas lietas. Es domāju, ka, nu kā lai to labāk pasaka, te tāda vietas, varētu to savu pa vietas arhetipiku, ka te ir kaut kas, kas sasaucās ar kaut kādiem zemapziņas gataviem tēliem, kaut kādiem pieņēmumiem no bērnības. Draņķozols tik tiešām atstāja mazliet biedējošu iespaidu, un iespējams, ka tas savā nokaltušajā stumbrā slēp nevienu vien traģisku stāstu. Turpinam savus meklējumus. Esam dzirdējuši, ka Kuldīgā dzīvo cilvēks, kurš organizē raganu kursus un sevi uzskata par vilkati. Tiekamies ar pelēko. Vai tu esi vilkats? Vēl nē. Vilkatisms. Tā ir leģenda vai tā ir īstenība? Tā ir sena sistēma, no kuras ir palikusi gandrīz tikai leģenda. Ļoti daudz, kas ir nozautēts. Kas? Vecās zināšanas. Pēdējais, kas kaut ko nopietni mācēja manā dzimtā, bija vecais tēls. Viņš prata diezgan daudz ko. Konkrēti? Nu jā, nu to jau parādīt. Es to nevaru, ko viņš prata. Kaut vai tos pašus augstos lēciens. Jā. Nu, teiksim, minūtes 5 viņš varēja, nu, teiksim, pa šito telpu, ja būtu augstāk griez, viņš varētu skriet, nu, droši minūtes 5 pa sienām, nekrītot lejā. Tu pats redzēji? Jā. Nu, tikko mēs runājām ar cilvēku, kurš sevi uzskata par, nu, vilkati vai gandrīz vilkati. Nu, jūs to visu dzirdējāt, galvenās lietas. Tā, ka jums gadās satikt Māri, pelēko. Māri ir iesaukt pelēko, tad, nu, jums ir iespēja parunāt ar vilkati. Vai var būt vilkati. Jā, ja pelēkais ir tas, par ko uzdodas, tad latvīčum un muģu no vilkačiem. Katra pilsēta izceļas ar sava novada spilgtākajām personībām. Viena no tām, kā viņa pati sevi dēvē, ir Kuldīgas lielākais ļerpatrašs, jeb teiksmu stāstniece – Liesma Lagzdiņa. Tiekamies ar Liesmu cerībā uz kādu baisu vilkaču stāstu. Tapt pa vilkats, tai jābūt diviem noteikumiem. Tam cilvēkam jābūt pēc dabas vai no briesmīgi ļaunam, vai briesmīgi aizvainotam uz kaut ko. Man zināmākais stāsts un tāds spilgtākais ir par Edolas baronu bēru, kas skrējas vilkačos. Liesma stāsta,
Šis barons bijis ļoti nežēlīgs, un kad apkārtnē parādījies vilkatis, par ko liecināja daudzās slepkavības vilka pēdas un acu liecinieki. Nu, kas varētu būt vilkats? Noteikti barons, jo tas ir visļaunākais. Ļaunāks cilvēks apkārtnē nav bijis. Nu, bet tajā laikā te apkārtnē dzīvojas viens zemnieks, mājas saimnieks, vārdā Ans. Šis Ansis vairāk kārtīgi konfliktējas ar drūmo baronu, bet kādu dienu vedis uz baznīcu kristīt bērnu. Kā brauc apakaļam, vienie brīdē jūt, kad zirgs sāk krākt. Vilka kaut kur maisās. Jā, pamāna kaut kādas ēnas ir, bet nu tā viena ēna briesmīgi liela. Tas Ansis tagad nomāk, ka nebūs labi. Ka tā ir itīgi vilkačēni, ka tas skrien, tas viens atšķirās no tiem pārējiem. Tas pa priekšu. Sākusies nežēlīga cīņa, kuras laikā Anša cirvis sadragājas vilkača ķepu, un tas kaugdams aizskrējas, taču pirms tam sakodis Ansi. Pēc veiksmīgās izglābšanās nākamajā dienā atbrauc šķūtnieku un stāst, kad kungs ir diktesot slims. Pats barons ir slims, baronam esot briesmīgi savainot roku guļ uz gultu. Neilgi pēc tam barons nomiris, bet Ansis... Tos, kas izprūk no vilkaču nagiem, kad nav uz labu laiku aizmierst, jo viņi bija abdzīvi nodzīvojuši kaut kur pār pa 100 gadu, un tad tik nomiruši. Pa baisajām vietām un teiksmām dzīvojot, nemanam kā dienu nomainīs vakars. Pēc kuldīgas mūs gaida mazirbe, kurā esot kāds dīvains kaps. Apkārtnes iedzīvotāji ir pārliecināti, ka tur apglabāts mācītājs vilkatis. Naktsmājas atrodam viesmīlīgajos Dundagas pagasta pūpolos. Dargie draugi, mūsu vilkaču medības turpinās. Ir otrā diena, mēs esam jauki izgulējušies pūpolos Dundagas viesnamā. Un tagad brauksim pie Ainas, kas ir vietējā nostāstu zinātāja. Ko gan viņi mums pastāstīs par šo parādību? Mazirbes vilkaču slava stiepjas arī līdz Dundagas māju robežām. Labdien! Labdien, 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 labdien! Čau, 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 čau! Dundagas sieviete mums atklāj šo nostāstu. Cilvēks pārvērtas par vilkats izlieno caur skujkoku saknēm, vai ne? Tādām saknēm speciāli, viņš pārvērtot vilkats, tad viņš savus laupījumus izdara, un pēc tam viņš atgriežas atpakaļ, un tas bija mācītājs, un viņš ir paglabāts pie baznīcas, Mazirbas baznīcas. Jūs zināt, kur atrodas? Droši vien jūs visu kaut ko zināt. Kāpēc vispār cilvēks to par vilkats? Kāpēc? Es nezinu, kāpēc. Nu, kaut kāds ļaunums, kaut kas viņai ir iesēdies. Nu, katram cilvēkam ir kaut kas, piemēram, jūs meklējat senas leģendas, nu, varat jautāt, kāpēc. Nu, tad vilkaču priedi, ka brauc no Mazirbas, brauc uz Ventspurs šosē, tur ir arī vilkaču priede, visu to lielo saku. Tā kā tur var pamēģināt, varbūt izlienot cauri pārvēršas par vilku. Un, ja pārvērtīsimies, tad? Nu, tad jālien ar otrreiz atpakaļ, lai pārvērstas par cilvēku. Sapratu, labi, to mēs izdarīsim. Jūs ir tā uzmanīgi lienot caur tam saknēm. Ja nu, atpakaļ lienot, nenokārtojos viss, jā. Jā, tad... Pirms lienot, padomājiet. Jā. Šis ir viens no slavenākajiem Latvijas kokiem – vilkaču priede. Joprojām klīst leģenda un nostāst par to, ka jebkurš, kurš trīs reizes pilnmēnesi naktī izlīdzīs zem šī koka saknēm, kļūs par vilkaci. It kā mācītājs, kurš šeit ir dzīvojis, tā ir izdarījis un tik tiešām esot kļūvis par vilkaci. Nu, es pamēģināšu to izdarīt tagad, vai ar mani kaut kas notiks vai nē, to jūs tūlīt redzēsiet. Sāka jūs mums pāvaugus skausta. Bet kā teica Ainas kundze,
lai nekļūtu par vilkati, vai respektīvi pārvērstos atpakaļ cilvēkā, tad ir jāizlien atpakaļ otras trīs reizes. Nu, tad es tūlīt to izdarīšu. Un... Labi, ka nav pilnmēnesis nakts. Īstenībā es to darīju tik droši tāpēc, ka es zinu, ka nav pilnmēnesis, nav nakts un ar mani nekas nevar notikt. Man ir attiecības ar Dievu, mācītājiem arī bija. Nu, ja Rīgā sāk pazust meitenes tagad, tad meklējiet vilkati. Pupola saimniece ieteica mums griezties pie Ginteres kundzes, kura varēšot mums vilkaču kapu gan parādīt, gan ko vairāk par šo leģendu pastāstīt. To paši, un lai viņš nekaukas augšā, tad, kad viņi nākošais glabā, tad viņam uzbēr visu tos akmenis, lai viņš vairāk necerās augšā. Diemžēl Ginteres kundze ir izbraukusi uz Ventspili, bet kā kompensācija mūsu nenotikušai intervijai, viņa mums iesaka tikties ar savu novadnieci, kura tikpat labi pārzinot mazirbes mācītāja lietu. Kaut ko es esmu pārbaudījusi, bet ļoti maz. Kufvers esot atbraucis pēc tautības vācietis, mācītājs kalpot. Un viņš gribējis ievest mužā kārtību. Kalpa sieva staigāja pa ciemu un stāstīvaini, kā viņš esot vilkacis. Ka viņš naktī pārvēršoties par vilku. Un patiesi, ja tā uz viņa no āra skatījās, viņam bija izteikti tādi ilkņi. Nu, vai mazums var cilvēkam būt? Viņš atmaksāja šai kalponei un kalpu ģibenei ar labu, nevis ar ļaunu. Uzcēla jaunu māju. Bet tajā mājā, ko uzcēla, šo kalpu ģimeni piemeklē visādas nebūšanas. Un, kad šis mācītājs esot nomiris, tad viņu apraka tepat vecajos mazirbes kapos un aplika augšā ar akmeņiem. Salika virsu, lai viņš nekad neceltos. Un brīdināja pauzi no paudzes, ka lūk, ja kāds aiztikts kustinās to kapa vietu, izsauks uz sevi nelaimi. Šī leģendas interpretācija stipri atšķiras no tās, ko dzirdējām Dundagā un no Ginteres kundzes. Tālāk atklāja, ka viens mācītājs tamīs te pilnmēnes naktīs pārvēršās pa vilkat. Un beigās viņa atklāja, un tad viņa apglabāja, bet viņš tik un tā it kā uzcēlās no kapa augšā un darīja to paši. Un lai viņš nekaukas augšā, kad viņa nākošais glabāja, tad viņam uzbēr visu tos akmeņus, lai viņš vairāk necerās augšā. Dodamies raudzīt, vai tāds ar akmeņiem apkrauts kaps vispār eksistē? Ko dosimies tad pie vilkaču kapa? Te ir jābūt nolaustam bērzam, un labajā pusē, kaut kur labajā pusē ir taizels un vilkatis, nokrauts ar akmeņu krāvumiem. Taizels ir tas, un tas ir nolaustais bērs. Jā. Jā, reks, kur nolaust bērs, un tas ir apzāģēts un akmeņu krāvums. Aha, šeit ir vilkatis kā? Paceļas vējš, šalkas, kokos. Varbūt mūs šobrīd apciemo. Tas gars, kas ir mēģināts apslēpt zem akmeņiem. Kaut ko mums svēsta šī ozola nokalta šo lapu ķaboļu. Varbūt ar mums runā noraktais gars. Ir cilvēki, kas netic nostāstiem nekam, kas racionāli nav izskaidrojams. Tad šādiem cilvēkiem man gribētos pajautāt, paskiet lūdzu, ar ko lai izskaidro kapu, uz kura atrodas vairāki tūkstoši kilogrami akmeņu, kāpēc tas ir izbūvēts. Daudzi no jums, kas skatās mūsu raidījumu, saka, ka nu, mēs runājam par kaut ko smieklīgu, muļķīgu.
nepareizu par mājiņticību. Bet grūti ir atrast racionālu skaidrojumu ļoti daudzām lietām uz šīs zemes. Un viena no tādām ir šis kaps, uz kuru ir uzvelti vairāki tūkstoši kilogramu akmeņu. Kāpēc? Es nezinu. Esam dzirdējuši nostāstus, pabijuši arhetipiskā mežā, tikušies ar pelēko vilkati, savām acīm aplūkojuši savādo kapu, taču īstas skaidrības, ticības vai neticības man nav. Arī mūsdienās Latvijā ir šī kulta piekritēja. Tiekos ar folkloras un seno cīņu kopas līderi Dāvis Taltu. Kad es izdzirdu vārdu vilkats, es pirmkārt iedomājos garīgi, spēcīgu cilvēku, kurš strādā ar sevi ikdienā un spēj novērtēt to, ko viņam dod šamaniskās tradīcijas. Mēs jau 8 gadus saskaramies ar šo jautājumu, kāpēc jūs esat vilkači. Mēs popularizējam mūsu senticību, mūsu senču reliģisko virzienu, un tas cieši savijās kopā ar šīm mūsu senču maģiskajām tradīcijām, kurās ietilpst arī pārtapšana par vilkaci. Dāvis iezīmē citu skatpunktu. Tik, cik mēs esam gājuši caur šim jautājumam, mēs saskaramies ar vilkats mūsu šamaniskajā tradīcijā. Respektīvi, garīgā ceļojuma laikā tu pārtop par vilku, saplūst ar vilku. Tas ir tavs aizsargs dzīvnieks, tavs totēma dzīvnieks, vai kā to savādāk nosaukt, bet tu ieej transa stāvoklī un nesi mežā un nesi ar vilku kopā. Izrādās, ka šos rituālus ir pētījis un apkopojis arī Latvijas armijas viens no leģendārākajiem virsniekiem. Tā kā senajam karavīram vienmēr paraugs bija tā ļoti vienkāršot pieiešai tiem, vai ņemts no dzīvnieku pasaules, tad vilks bija tā kā skolotājs. Viņam jau viņš labi organizēts varā, viņš ir gudrs, tad diezgan augstu intelektu apveltīts dzīvnieks, no kuru varēja senās pasaules cilvēku mācīties. Tātad šo nostāstu aizsākums meklējums mūsu senču zināšanās un ticībā. Jo ne visi vēlējās palikt dzimtļaudīs. Bija arī tādi, kas saprata, ka viņiem ir cits ceļš ejams, viņi dzīvoja mežā, nos no šīs te verdzības iekārtas. Un viņi uzbruka, viņi reāli, viņiem vajadzēja eksistēt, viņi laupīja šīs te aitas, kazes, viņi arī galināja šos te iebarcējus. Un, protams, kad muižkungiem tanī laikā viņa vienīgais slepenā organizācija, kas cīnījās ar šādiem formējumiem, kurus varētu saukt par partizāniem, jau tanī laikā bija jezuīti. Un šīs cīņas taktikas ietvaros ietilpa arī šo meža cilvēku dēvēšanu par sumpurņiem, raganām, vilkačiem un tā tālāk un tā joprojām. Izriet, ka drausmos vilkaču nostāstus ir radījusi un līdz mums atnesusi kristiešu propaganda. Protams, ka laika gaitā, kad baznīca cīnījās ar pagāniskās pasaules reliktiem, tad, ja nevarēja tā gluži uzreiz iznīcināt, tad vajadzēja kaut ko pagrozīt, pamainīt un tā sagrozītā veidā viņš līdz mūsu laikiem arī nonāca, kā šausmu tēls, kaut kas tāds neiedomājums, kas no kura vajag bīties. Jebkur ticība savus oponents cenšas pārvērst par ļaunajiem. Nu, tas ir vispār izplatīts fakts. Uzvarētājs raksta vēsturi. Jā, un viņš raksta tādu vēsturi, kā viņam ir izdevīgi. Nu, pēc Jēzus vārdiem tādā burtiskā izpratnē, piemēram, kristīgā draudz ir kā jēru ganāmpulks, jā. Un kas apdraud to jēru ganāmpulku, tas ir vilks. Ļaunais vilks, es nolaupu pavis un tā tālāk. Ja? Un, protams, viss šī ļaunā, maģiska okultā, senā, šamanistisko garu pasauli. Šie visi stāsti, vampīri un vilkači un sumpuņi, visi kopā, tas tomēr ir kļūst populārāks kristietības propagandas ceļā. Šī leģendu ceļojuma noslēgumā sapratu, ka būt vilkatim nozīmē būt garīgi, fiziski un latviski stipram. Ar vārdu vilkatis var apzīmēt latviešu karavīru slaveno varoņu garu un daudzu seno zināšanu apkopojumu,
kuru kristiešu propaganda nīdējot ir pārvērtusi par mājiem. Taču šis kults joprojām ir dzīvs. Un tajā apslēpts grandiozi neapjaušams dieva dāvāts dabas spēks mūsu tautai. Gribi tapt par vilkats, stājies Jānsens.